Māksliniece no Amerikas Kārtere Ernste ir slavena ar to, ka ceļo pa pasauli un kopā ar dažādu valstu bērniem veido instalācijas un mākslas darbus no otrreiz pārstrādājama materiāla, pēc pudelēm, kartona kastēm, pudeļu korķiem, iepakojumu un citiem materiāliem, kurus ikdienā izmetam. Jūnija pirmajā nedēļā kopā ar mākslas skolas audzēkņiem viņa darbojas Madonā. Es pavadu brīnišķīgu laiku te Madonā. Mazliet mācos latviešu valodu. Bērni ir ļoti aizraujušies ar radošām idejām, vāc kastes, plastmasu, to visu var redzēt šeit notiekošajā. Pati esmu no Teksasas un šādā veidā darbojos ar bērniem arī tur. Saņēmu ielūgumu no Amerikas vēstniecības un teicu, jā, es labprāt dotos uz Latviju. Latvija ir brīnišķīga vieta un es visiem amerikāņiem ieteikšu doties šurp. Process ir interesants, es domāju, bērniem patīk. Kaut kas savādāks nekā mēs šeit strādājam mākslas skolā. Skolēniem radošo nodarbību laikā ir iespēja izpausties ne tikai mākslinieciskajam garam, bet arī papildus iespēju mācīties angļu valodu. Es domāju, bērniem tas ir ļoti interesanti. Tieši sajust to, kad viņi savā vaļā, viņiem neviens nenorāda, tas ir pareizi, tas ir nepareizi, tur kaut kas saķēpāts, tur nē. Tāpēc viņiem tas ir liels prieks un viņi ļoti apmierināti katru dienu un prasa, kad var nākt vēl un darboties vēl un turpināt. Un viņi pat grib ņemt līdz mājās tās figūras un kāds grib palaist ūdenī kuģi, kāds grib palaist tur puķi un visi ir ļoti apmierināti. No kartona kastēm top domes ēka, dzīvojamās mājas un mākslas skola. Daudz izvēlējušies atveidot tieši Madonas skatus. Mēs mēģinājām uztaisīt Madonu, mazu daļiņu. Tur bija domāta doma, tā ir ģimnāzija un tā ir mākslas skola domāta, bet īsti nesanāca. Mēs taisam māju ar pagalmu, un te no buņģiem sataisījām laternu, un mums kāds arī uztaisīja šo eglīti. Lai arī sākušās vasaras brīvdienas bērniem nodarbības kopā ar Amerikas mākslinieci šķiet gana saistošas, lai nedēļas garumā nākt uz mākslas skolu un darbotos. Man patīk, ir interesanti. Kārtē arī palīdz, draugi arī palīdz. Interesanti vismaz ir. Interesantāk daudz ir. Nevis tur sēdi mājās, skarās televizoru, bet kaut ko dari tomēr. Nodarbību noslēgumā darbi tiks izlikti aplūkošanai izstādē.